Re, viss ēters ir te! Jau esam vēstījuši, ka uz 3 mēnešiem valstī ir noteikti ārkārtējā situācija, tādējādi spēkā stājoties vairākiem COVID-19 izplatības novēršanas paredzētiem ierobežojumiem. Par valdības spēju vadīt krīzi un arī par spēju pieņemt lēmumu brīdī, kad saslimstības rādītāji pieaug ļoti strauji un slimnīcās nonāk arvien vairāk pacientu. Mēs šorīt plašāk izvaicāsim bijušo valsts prezidentu Valdi Zatleru. Labrīt! Labrīt. Labrīt! Mums ir tiešām prieks jūs redzēt pie mums, jo vairāk tāpēc, ka nav noslēpums, arī daudz dažādos mediju kanālos bija ziņa par to, ka jūs nesen pārslimojāt COVID-19. Un jāteic, es palasīju arī komentārus, tur parādījās arī tādi, nu, savakcinējies un re, kā saslimis. Nu, kāda tad jēga bija vispār vakcinēties? Ko jūs teikt cilvēkiem komentē? Ja salīdzinu divus veidus, kā iegūt imunitāti vakcīna ja, un viegli pārslimot, es tomēr ar pilnu apliecību var teikt, ka labāk vakcinēties. Jūs izkrītat labākā gadījumā uz vienu dienu no aprits, bet pat viegla slimība, ja jūs aiztur mājās 2 nedēļas, ja, un nekas tur patīkams nav pat vieglā formā. Es nerunāju nemaz par tiem cilvēkiem, kam ir vidēja vai vidēja smaga forma. Kā jūs jūtaties šobrīd? Šobrīd jūtos labi, ja, bet šis ir tas mans atzinums ja, pēc tā, ka esmu gan potēts, gan slimojis, ka labāk tomēr ir potēties ērtāk un vieglāk. Un tātad slimības gaita, kā jūs teicāt, bija vieglā formā, un to tad arī, teiksim, apliecina šī nepieciešamība vakcinēties. Jā, un es arī daudz domāju un arī papētīju to vakcinēto vidi, kurā pārsvarā es atrodos, ja, ir ļoti liela starpība, ja, starp vidi, kur cilvēki ir vakcinēti vai pārslimojuši, tad ar drošu imunitāti un vidi, ja, kur cilvēki to nav darījuši. Tā ir daudz bailīgāk, raustīgāk, ja, un arī nedrošāk pats galvenais. Vai jūs esat prātojis par to, nu kāpēc tomēr joprojām, zinot, tik daudz dažādu gadījumu arī tagad pēdējais ļoti traģiskais stāsts par to, ka 2 brāļi, diemžēl, gājuši bojā Covid dēļ. Daudz cilvēki joprojām netic vakcinācijai, neuzticis vakcinācijai un uzskata, ka labāk viņi nepotēsies. Nu, protams, tā ir viņa izvēle, ja, un tas ir viņa uzskats, ja, un to ir ļoti grūti ietekmēt. Ja. Ja pašā sākumā, kad vakcīnas parādījās, es domāju, bija daudz vieglāk ja, radīt to fonu, ja, ka tas ir tas, kas mums jādara, un tas mums palīdzēs. Bet šobrīd mēs redzam arī tādu pieeju gribu Johnson, tāpēc tikai viena pota. Ja. Lai gan skaidri ir zināms, ka ar vienu potu būs par mazu, un Johnsonu, vakcinētie tomēr daudz biežāk saslims nekā pārējo vakcīnu pacienti. Ja, tad mēs nedomājam par lietas būtību, mēs domājam, ka mēs gribam iegūt imunitāti, ja, bet mēs domājam, kā ērtāk ja, un kā vienkāršāk. Un ja ar varu, tad man spiež, nu, tad šeit tev es ņem to, kas man patīk. Ja. Tā kā nav tas tik vienkārši, bet, protams, viss tas process ir nokavēts. Ja būtu sasniegt 70% vakcinēto septembra sākumā, kā valdība bija plānojusi, šodien situācija būtu daudz savādāka. Jā, tie jaunākie dati liecina, ka šobrīd no visiem valsts iedzīvotājiem 51% iedzīvotāji ir saņēmuši vakcīnu pret COVID-19. Jūs minējāt terminu vēlu, novēloti, tad kā īsti ir, ja runājam tieši par šo ārkārtējo situāciju, arī par noteiktiem ierobežojumiem, kas šobrīd stingrāk stājušies spēkā, tas ir novēloti vai tomēr vēl varētu teikt, nu, varbūt drīzāk labāk vēlāk nekā nekad? Nu, protams, ka labāk vēlāk kā nekad, bet ja mēs esam godīgi pret sevi, tad pirmkārt valdība izvirzīja mērķi 70% vakcinēto līdz septembrim. Viņi šo mērķi nesasniedz, tad jautājums kāpēc, un tas ir analīzes vērts, ja? Jautājums, un otrkārt, nu, arī tas pēdējais mēnesis bija tāds, nu, mēs te demokrātiski lemsim, ziniet, vīruss nav demokrātisks, vīruss ir vienkārši nežēlīgs, kas grib izdzīvot un cīnās mums ar saviem paņēmieniem, ja? Nu, tā kā, nu, šī pārliek lielā demokrātijas tāda pietāte, ja traucēja pieņemt lēmumus laicīgi. Atkal mēs esam nokavējuši vismaz par mēnesi, ja varbūt pat 2. Bet jums ir atbildes pašam uz šiem jautājumiem, ko jūs uzdevāt, kāpēc līdz rudenim nav sasniegts šī vakcinācijas aptver iepriekš valdības, tas izvirzītais mērķis 70%. Nu, pirmām kārtām, tā uz urrā nevienu kampaņu nevar uztaisīt. Kā es saku parasti, tas nav pārtikas piedevas, ja, tās nav sanitārās preces, ja, vai vienalga čipsi, ko reklamē, tad bija pilnīgi savādāka pieeja jābūt. Un tas, ka netika novērtēta ģimenes ārstu loma un netika strādāts ar ģimenes ārstiem no paša sākuma, ja, atrotos tāpēc, ka nu, pusi no viņiem negrib. Nu, ar to pusi vajadzēja strādāt un piespiest viņus gribēt, ja, lai nebūtu tāda paziņojuma, ka šobrīd sociālās tīklos ārsts atrunāja no vakcinācijas, mani vecākā bija nomira. Ja. Tā bija viena liela, tiešām būtiska kļūda. Ja, kad
nu, te tehniski viss varam izdarīt, lieli centri, ja, un moderna pieeja, ja, un ģimenes ārsta institūcija ir tādas patriarchālas attiecības. Jā, šajā gadījumā patriarchālas attiecības tiešām zvans sam pacientam un aicinājums viņam vakcinēties, vai nākošajā dienā zvans pacientu, kā jūs jūtaties, strādāt daudz labāk, nekā mēs ļaujam izpadīties blaumam. Mēs šorīt runājam Latvijas ārstu biedrības viceprezidentu Furmani. Viņš kārtējo reizi stingri norādīja uz to, ka ārsti kategoriski nepiekrīt šā brīža ierobežojumiem, uzskatot tos par pārāk maigiem un nepietiekami efektīviem. Un ārsti uzstāja uz to, ka valdībai būtu jālem par daudz, daudz stingrākiem ierobežojumiem, lai pārtraukt šo vīrusu izplatības ķēdi. No otras puses ir no praktiski puses vakcinētās sabiedrības, kuri, no kuriem daudz saka, nu, bet pagaidiet, mēs esam izdarījuši visu, ko mēs varējām, un kāpēc tagad mūs ir jāiesēdina mājās? Nu, tas ir visgrūtākais uzdevums izlīdzsvarot šīs abas puses. Ja. Un tas, ka eksperta padoma pārtrauc sadarbību ar valdību, ir ļoti nopietnas signāls. Ja. Tas nozīmē, ka valdība neieklausījās šajos ekspertos. Ja. Un pieņēma politiskas lēmumus. Viņi, protams, vienmēr pieņem politiskas lēmumus, ja. Bet ekspertos ir jāieklausās. Es jums uzdošu vienu jautājumu, vai jebkurā mēdijā, ieskaitot jūsu, jo kāds ārsts vai epidemiologs ir teicis kaut ko muļķīgu? Šajos divos gados praktiski nekad nav teicis neko muļķīgi. Šī ir tā sabiedrības grupa, kur reizē saprātīgi redz situāciju un tajā pašā laikā iznes visu to seku smagumu. Jo, nu, es domāju, ka ārsts varētu būt daudz agresīvāks savās prasībās, tāpēc, ka viņi būs tie, kas iznesīs šo smagumu. Viņi kopš šos smagos slimniekus. Viņi pārdzīvos par šīm nāvēm. Ne jau politiķi. Jā, mēs piekrītam, ka eksperti, epidemiologi, ārsti nav tiešām teikuši neko muļķīgu šajā laikā, bet nu, vēl jāņem vērā faktors nākamais gads, nākamā gada oktobris, saimes vēlēšanas jau mazākā pēc gada. Kā tas ietekmē šobrīd politiķi pieņemtos lēmumus? Nu, viņi nejūt šīs likumsakarības, ja, ka šī ziema būs visgrūtākā. Un vai ir vēlēšanas nākošajā gadā vai nav vēlēšanas, ja, būs ar Covid jātiek galā līdz vasarai. Un tā, ka mēs būsim tikuši galā ar Covid un vasarā iestāsies skaistais laiks un cilvēki būs labā noskaņojumā, politiskās cīņas būs pavisam savādākas nekā šobrīd. Jo politiķiem ir jāspēj pieņemt izlēmīgi lēmumi, jo cilvēki to no viņiem gaida. Ja viņi tā tur, kā saka, paši izvirza mēķis nesasniedz, tad vienu dienu tā, otru dienu tā, nu, tad, protams, ka cilvēki viņus pirmkārt nolamā, otrkārt viņiem netic, un tā ir liela problēma. Pieņemot. Jo, ja es paņemsim tādu vienmēr tur salīdzinu, ziniet, tur Zviedrijā nevienam neko ar vāru, ja tur tikai visiem tikai rekomendē, tāpēc, ka cilvēki klausa rekomendācijas. Un, diemžēl, mēs pārliecinājāmies, ka cilvēki neklausa rekomendācijas. Varat rekomendēt, cik jūs gribat, kamēr nesāk strādāt pātaga, ja tikmēr ja, cilvēks nekustās. Jā, nu tagad tāda neliela pātadziņa attiecībā uz vakcināciju ir noteikta. Tātad šī te, nu, pirmkārt jau obligātā vakcinācija pedagogiem, sociālās aprūpes centru darbiniekiem un mediķiem no 15. Novembra. Un arī darba devējiem pienākums tātad prasīt no sava darbinieka, lai viņš vakcinējas, ja viņš strādā ar cilvēkiem, ja viņš apdraud sevi un apdraud arī citus. Ir pieaugušas rindas uz vakcināciju. Jautājums, vai šis te tāda obligātuma noteikšana šobrīd nostrādās jūsu skatījums. Tas viss ir par vēlu. Ja? Kāpēc par vēlu? Ja? Mēs jau vēlam radīt, piemēram, tirdzniecības centros sistēmu, kur tiek iekšā tikai ar šo te Covid certifikātu, bet tai pašā laikā mums nav nekādas garantijas, kad ir visi darbinieki šajā tirdzniecības centrā vakcinēti. Un tikpat droši tā otra puse ir. Un to mēs nevaram panākt. Ja? Tāpēc ierobežojumi varēja būt daudz, daudz stingrāki. Un lai arī man nepatīk, piemēram, tas, ka šo vakcinēto, nu, teiksim, zināmas priekšrocības tiek arī ierobežotas. Bet mums jāsaprot kopējais sabiedrības labums tomēr. Un nevar te dažās nedēļās vai dažās dienās novakcinēt visus darbiniekus. Nu, nav iespējams. Nu, būsim realisti. Tātad tās Covid drošās zonas īstenībā, nu, ir ļoti atšķirīgas. Jūs iesiet teātri, es zinu teātri, kur viss ir vakcinēti darbinieki. Pilnīgi visi, ieskaitot apkopējas. Ja? Un jūs laižat iekšā tikai ar Covid certifikātiem. Loģiski, ka tur ir droša zona un tur, nu, piemēram, nav nekāda riska, ka jūs varat saslimt. Jeb arī viņš ir tik minimāls, ka par to nav jāuztraucās. Bet, ja mēs ejam kādā citā vietā, tā ir pašā valsts vai pašvaldības iestādē, jums nav nekāda garantija. Pretējā puse mēs prasām tikai no tiem, kas nāk kā klienti, ja, vai pakalpojumu saņēmēji, bet mēs neesam prasījuši no tiem, kas šos pakalpojumus sniedz. Un joprojām mums ir
zobārsti un kosmetologi, kas strādā bez Covid sertifikāta. Joprojām. No tajā brīdī, kad izskanēja šī ideja arī teiksim, kosmetologiem prasīt šo te obligātu sertifikātu, tad ekonomikas ministri iebilda, ka nevis vakcinēsies, bet aizies pagrīdē un darbosies nelegāli. Nu, viņi jau ir pagrīdē. Nu, viņi jau bija pagrīdē visu pagājušo gadu. Ja? Un, no tā, ka mums no tā nekāds zin, kā saka, jaunums šodien nebūtu jātaisa. Bet, ja mēs neieviešam prasības, ja, tad viņas arī nekad netika ievērotas. Nebūs cenšanās prasības. Ievērot. Ir prasības, tad tomēr cilvēki dusmīgi ja, un dažreiz ļoti neapmierināti un pat agresīvi, ja, bet iet un vakcinējās. Tā kā prasībām ir jābūt. Viens ir ieviest prasības, otrs ir panākt, ka tās tiek ievērotas. Nereti tie ir arī sodi, soda neizbēgamības apziņa, ka ievēro prasības. Man pašam liekas, ka visefektīvāk būtu, ja mēs viens otru uzmanītu, aizrādītu par maskām, ja aizrādītu vai nenotiek kontrola tā kā notiek, jo ir ļoti daudz datu, ka tie paši, zin, ēdināšanas uzņēmumi, ja, nu nepārbauda tos sertifikātus. Viņiem vajadzīgs ir klients, ja, nu, ja mēs paši tā vieglprātīgi izturamies, tad arī nevaram prasīt, ja, lai kaut kāda valdība ar policiju tagad viss panāk to kontrolu. Ir jābūt ļoti augstas pakāpes savstarpējai kontrolē, kur viens otram mēs pasakām, kas tajās valstīs, kur rezultāti ir labāk, ļoti labi parādās. Cilvēki nekautrējās viens otram aizrādīt. Vai atgādināt? Ne jau rupi, bet atgādināt. Jā, jautājums jums kā bijušajam valsts prezidentam, gan runājot par valdības darbu, par pieņemtiem valdības lēmumiem, ierobežojumiem, gan par komunikāciju ar sabiedrību, tomēr mēs diezgan daudz runājam par sabiedrības sašķeltību šajā laikā. Kā jūs redzat, kādu lomu tajā visā šobrīd vai iniciatīvu uzņems valsts prezidents Egils Levits? Nu, katrs prezidents izņem pats, kā rīkoties, kāds lēmums pieņem un kā runāt ar sabiedrību. Ja? Tāpēc arī viņš ir prezidents. Bet, ziniet, man visas domas šobrīd ir aizņemts ar 18. novembra valsts svētkiem, un es ļoti gribu, lai brīvības pieminieku izgaismošanas ideja ja, realizētos tieši šajā dienā, jo ir ar lielu varbūtību mums jādomā par to, ka nekādu publisku pasākumu, svētku pasākumu 18. novembrī nebūs, un te man liels paldies ir televīzijai, kur piekritusi sadarboties, lai mēs kādu gaišu mirkli tajos svētkos panāktu. Jo izskatās, ka tāda valstiska organizēta svētka vienkārši nebūs. Pie tā it kā varētu likt punktu, bet tomēr gribētu pavisam īsi jums, kā arī mediķiem pajautāt, jo vienkārši diezgan daudz pēdējā laikā arī tajos pašos sociālajos tīklos parādās, nu, tas neratījus par to, ka pie mums neārstē Covid pacients un neārstē ar tām zālēm, ar ko varētu ārstēt, un pie mums tās nav pieejamas, neizmanto un tam līdzīgi. Kas tur ar tām zālēm ir? Nu, pirmkārt, ne pret vienu vīrusu infekciju specifisku zāļu nav, un arī tas, ko mēs šeit šodien dzirdējām jūsu ēterā, ja, tas ir tikai mēģinājums novērst kādus simptomus, mazināt un tā tālāk. Līdz ar to tāda prasība, ka mums nav zāļu, ir diezgan absurda. Jūs mūs vārstē ļoti labi, un es domāju pat ar labiem rezultātiem, jo visas tās zāles, kas ir nepieciešams simptomātiskai, tātad jūsu simptomu ārstēšanai, tās ir pieejamas un arī, nu, un tiek pielietotas pat tās dārgās, ja, kur, par kurām daudz uztraucās, kāpēc visi nesaņem. Ja. Tad, kad ir nepieciešams, viņas saņem. Par šo gan es esmu pārliecināts, ka mediķi ir savu uzdevumu augstumos. Nu, ko brīvības pieminekļa izgaismošanas projekta sakā, jūs minējāt gaismas staru. Mēs tomēr ceram arī uz sabiedrības kopēju atbildību, uz sabiedrības vakcinēšanos pret COVID-19 un arī gaismas staru mūsu medicīnas sistēmā. Nu, gaismu mums visiem, it visā. Un arī šo te, kas man patīk šajā projektā par pieminekļu izgaismošanu, kad cilvēki sadarbojās kopā, kad cilvēki ziedo naudu, ja, un kad cilvēki netalpa savu laiku, ja, kad ir kaut kas kopīgs un kaut kas vērtīgs, kur dēļ vērts dzīvot un arī kaut ko darīt. Es tiešām būs labi. Nepacietību gaidu to brīdi, kad brīvības piemineklis atmirdzēs visā tajā godībā, kādu tas pelnīs. Es arī. Paldies šorīt par sarunu. Paldies liels. Paldies jums. Paldies bijušais valsts prezidents Valdis Zatleris šorīt pievienojas pie mums.